Uztaisīšu skulptūru, tā nebūs roku. Vai tā ir māksla? Nē, šī ir māksla, jo man ir speciālis lāpiņas. Skulptūri nav nekāda lāpiņa oficiāla. Šis ir uzreiz izskatās oficiāli. Komitīt Latvijas cilvēks ar mikrofonu. Jā, un es jokoju, joki ir māksla, cilvēks smērās vienreiz, un tas jāuzskaitās. Šodien mikrofons, es uzrakstīju pāris jokus, piemēram. Vienreiz es lasīju, ka Krievijā viens hip-hopsteris, viņš uzvarēja rap battle, un pats Putins viņam prezentēja balvu. Un tas repis teica, es atceros, es sēdēju cietumā, bet tagad pats Vladimirs Putins man prezentē balvu, cik zemes nokrīt. Arē ir augsti, ko, Dievs aizmirs aiztaisīt leduskapi? Kas notiek? Tas bijais mikrofons. Šodien Twitterī lasīja, ka kāds sievieti taisa vēl vienu mākslas instalāciju. Viņa sēdēs uz toaletu kailu un divas dienas viņa sēdēs kailu uz toaletu. Un tavas māksla, es ko? Divas dienas kailu uz toaletu ir speciālis zāles, un tos ar izmantot, un māksla izies daudz ātrāk. Nevajadzēs gaidīt divas dienas. Es vienmēr lietoju pirms uzstāšu. Jep. Zināt, ko meitnes? Meitnes ir kā bruņarupuči. Ninzes. Jo meitnes dzīvo kanalizācijā, viņa strēnā liela žurka, un viņa galvenais ienaidnieks ir smadzena. jā, redzēs. Es varētu kļūt par lielisko reperu, nodarboties ar hip-hopu, jo visi reperi forši viņa lasa par sievēdam un narkotikam naudu. Es arī par to lasu avizē. Varbūt lasu nestrādāju. Es dzinu, ko paziņam bija kaķis, un tas kaķis viņam nepatīk cilvēkam, viņš visu laiku dirs visādiem viesiem zabukos, bet kad es atnācu, viņš uzreiz apsēdās man klepī un apdiršās tur klepī. Jā, sievietes. Imigrants sūdzās, ka viņa imigrantu nomitnēs nav duša, bet nav tik nomitnē ar dušu nav tik forši, vienkārši paprasiet ebrējiem. 1956, kuras šeit tur bija duša, un tas bija koncentrēts, es nomitnēs. Mums viens zinātne var atbildēt uz tādiem jautājumiem. Vai kāda ir dzīves jēga, vai Dievs eksistē, vai Siem dvīņi masturbē? Atbildē, jā. Protams, kā citā. Jā, kad ziniet ko, kad tagad jābūt ļoti nopietnam, ļoti nopietni tēma, beidzas jūt. Mūsu meitnes ļoti izlūdināts, jo kad viņam ir mēnešreiz, viņš uzlēs, es negribu strādāt, ne mēnešreiz tā viss ieredz, es zinu. Bet, kad mana vecmāte, viņa bija mēnešreiz, tas vienkārši
paziņo vecām, ka jāpasāja viņu sist. Kāpēc žurgis ir tik gudrs? Tāpēc, ka mūsu vecāki izmanto avīzes, ka tolēt papīru. Un žurgis tāds, kas notiek pasaulē, es uzzināšu nopietas visas notikumus pasaulē. Diezgan smieklīgi. Es vēl nevarēju noticēt saviem klāsbiedriem, kur teica, Elu Santa Klaus ir vienkārši tāls tēvs, kurš ir pārdēvis Santa Klaus drēbēs. Jo es nevaru tam noticēt, jo Santa Klaus atšķirīgi no manu tēvu bija tik labs pret mani vienmēr. Vai pabeigt ar kādu smieklīgu joku? Es neesmu sagatavojis smieklīgas jau šodien. Cik žēl! Jā. Nē.